draugi, esiet sveicināti Ghetto Games dienas grāmatas trešajā sērijā. Šodien mēs jūs sveicinām no Grīziņkalna, no Ghetto futbola atklāšanas. Citādāka diena bišķiņ nekā iepriekšējos raidījumos, kad jūs redzējāt. Stop, maininieks man blakus, Antons Semiņeks, Ghetto futbola. Viens no. Organizatoriem. Viens no. Jā. Kurš vēl? Visi. Visa komanda arī tajā skaitā. Kura sezona jums sanāk tagad Ghetto futbola? Tieši futbola tā ir 9. sezona. Gatavojamies futbola jubilejas sezonai. Pats personīgi esmu 7. sezonu, šī man ir 7. atklāšana. Kā izskatās šodien? Cik komandas, lai salīdzinot, piemēram, ar iepriekšējiem gadiem, ar iepriekšējiem atklāšanām? Ir līdzīgi, teiksim tā. Nav jauni rekordi, bet ir līdzīgi un ir prieks, ka futbola skaitā komandas ir ieradušās. Ļoti daudz ieradās jauniešu grupas komandas, jo mums ir jauni grupas, U12, U14 un U16. Iepriekšējā gadā bija tikai U13 un U16. Džeki ir uzlādēti balvas šajā sezonā, man liekas, ir pietiekoši motivējoši. U16 grupai superfinālā ir brauciens uz Eiropas čempionātu futbolā 20. gadā. Ranga uzvarētājiem vecākajā grupā ir lidojums uz Latvijas izlases izbraukuma spēli, kur uz Austriju vai Izraēlu, tas vēl esam jautājumā. Superfināla uzvarētāja vecākajā grupā, skaitā prestižākā grupā, brauciens uz El Clasico uz Madridi vai Barcelonu. Ej, tu nos! Nu, cik reāli grūti ir sarūpēt tādas balvas? Grūti, pasies manām acīm. Ok, Anton, paldies, novēlu veiksmes. Paldies. Tiekamies katru trešdienu Grīziņkalnā. Visi ļoti vienkārši. Un precīzi. Un dažreiz uz izbraukumiem visās Latvijas pilsētās. Topu iesākam ar vienu no aizvadītā turnīra pirmajām spēlēm, kur savā starpā sacentās divas jauniešu komandas. Džeksoniņš pats pacīnās par bumbu, izgājis aiz trīnīša līnijas, palūdz komandas biedram, lai atnāk palīgā. Un aiziet! Izgājiens viens pret viens var sākties. 11. numurs it kā cenšas kavēt jaunēkli no Garkalnes komandas, bet viņš neko daudz nedomājot, smuki griezieniņā, neskatoties gūst punktus savas komandas labā. Topa 4. vieta – Armands Ginters un Roberts Pāže. Armands ar perfektu pretkustību aiziet garām savam pretiniekam, kārtīgi ieskrienas un šķiet, ka ir gatavs jau lidot uz danku. Bet nē, labais āķīts pāri vēl vienam pretiniekam, kur Pāže jau savāc piespēli un vēsā mierā noslēdz epizodi. Numur 3. Uzmanības centrā komandas Anzāģa spēlētājs Kristaps Gottfrieds. Vienkārši filigrāni apvada poļu spēlētāju, vēl viens dribls un ātrs metiens no trīnīša, kurš nedaudz liek elpai aizrauties, jo sākotnēji neiekrīt. Bet tā noteikti bija domāts, vai ne, Kristap? Metiens izrādās precīzs un nospēlē lielu lomu, lai tieši komanda Anzāģi uzvarētu šajā mačā un tiktu uz fināla spēli. Topa 2. vietu papildina futbols, kur sezonas atklāšanas dienā uz centrālā laukuma notiek amizanta spēle. Futbola mīļi ir spiesti spēlēt milzīgos pamperos, bet tas nav amizantākais, kas šeit notiek. Jūs tikai pavērojiet, kā tiek pazemots viens no spēlētājiem, kuram 4 reizes pēc kārtas izmet bumbu starp kājām. Tur liels paldies jāsaka Matīsam Babrim un Felipe Gabrielam, kuri parūpējās par kārtīgu šovu vēl pirms īstais atklāšanas šovs bija sācies. Un, protams, aizvadītās nedēļas top 1. Nu jau iepriekš pieminētais Matīss Babris vienkārši spridzina un atstāj uz pauzes visu Grīziņkalna parku. Tā saucamais bullītis, kur pasaules meistara cienīgā manierē Matīss vienkārši izģēr pretinieku no komandas Watermelons. Šis komentārus neprasa, jo tādi meistari tiekās tieši Grīziņā. Draugi, dārgie skatītāji, esiet sveicināti nu jau 2. FIBAS ranga apskatē, analīzē. Šodien tāpat kā iepriekšējā raidījumā ar Jāni Āri esam apsēdušies parunāt par aizvadītajiem notikumiem 3-3 basketbolā un paskatīties, kā tad mūsu geto basketa izlasē gāja pirmkārt Ķīnā un kāda notiek gatavošanās gaidāmajam Moscow Open, kur viņi izcīnīja ceļazīmi tātad. Tā, nu bijām Ķīnā šeit iepriekšējās brīvdienās un turnīrs aizvadīts labi, trešā vieta.
zaudējumu pusfinālā, bet tas vairāk attiecās uz to, kad kāpēc zaudējumu attiecās to, kad pārāk viegli spēles bija apažupā un ceturtdaļfinālā, un tad pusfinālā nāca pretinieks pretī, kas ir no augsta līmeņa, augstāk nekā tās iepriekšējās komandas, un tad vienkārši laikam nebijām nobirdīti tajā spēlē. Un plus vēl piedāvām viņi ļoti, ļoti labi sameta savus metienus. Un tā kā zaudējums jau nebija liels zaudējums, ja nemaldos divi punkti. Nu, kopērtējumā trešā vieta, kas ir labi. Čavars nespēlēja. Čavars nespēlēja, tāpēc, kad gribējām noprovēt, kā izskatīsies šitas četrinieks, kas bija aizbraucis ar Strēlnieks, Krūmiņš, Miezes un Lasmans. Un iedevām Čavaram brīvu, jo mūsu grafiks ir tāds ļoti saspringts. Un jūnijā, jūlijā, augustā Čavars, nu, var teikt, nebūs darbā un arī mājās. Nē, tāpēc, ja bija iespēja viņu atstāt mājās, nu, šajā turnīrā mēs to arī izmantojam. Bet pirmo reizi tagad tā nospēlēja, ja? Parasti bija tas, kurš nebrauca, Krūmiņš lielākoties, ja? Nē, nu bija, Naurim bija trauma, tad Nauris nebrauca, nu tad Krūmiņam bija trauma, viņš atrasaļojās, nu viņam tā lēnāk nāk tikt atpakaļ savā fiziskā formā, bet nu šobrīd viņš tiešām ir lieliskā formā, un ja viņš turpinās tā strādāt, kā viņš tagad strādā ar sevim, tad cepa nožēkam, un jo pagaidām tāds, kāds viņš ir tagad, viņš tik labā formā vēl nekad nav bijis. Jā, rītā noteikti satelīta turnīrs uz Lipik Challenger. Grīziņkalnā, kur jau arī ir pieteikušās 12 ārzemju komandas no dažādām valstīm. Pirmo reizi pie mums būs serbi. Ja neskaidrs, ka viņi bija Ventspils Challengerī, tad šoreiz viņi būs Rīgā uz Lipik satelītu. Un šoreiz mums atkal būs jauktā komanda. A izlases nespēlēs, jo viņi nepretendē uz Lipik Challengeri, jo tajā laikā mums būs nometni. Bet, ja B izlase iznāks izcīnīt to Challengeri, tad B izlase, nu, būs nometnē, tā aizbrauks uz Challenger un brauks atpakaļ uz nometni. Nu, tad skatīsimies, kas tur pievienosies, jo Mārtiņš Tembergs nebūs. Viņš ir projām kaut kādā savā darīšanās ārzemēs. Līdz ar to viņu vietu ieņems vai nu Lasmans, vai nu Miezes. To mēs zināsim tikai ceturtdien pa dienu. Un cik komandas atbrauc no Serbijas? No Serbijas pašlaik ir viena komanda. Viena. Kura? Belgrada. Belgrada. Jā. Kurā vietā viņi ir tur rangā? Viņi rangā ir 30, bet viņiem ir vienkārši, viņi tur pirms tam bija tā Belgrades komanda, tur divi džeki aizgāja uz vienu citu komandu, divi uz otru komandu, tāpēc nu, tie, kas viņiem nāk uz klāt, tie džeki, tie nav devuši tik daudz punktus, tāpēc viņi 30, bet reāli tā komanda pēc spēka ir kaut kāda, nu, tur 11. Ar džekiem viss skaidrs, viss skaisti, viss notiek, bet kas ar meitenēm? Nu, ar meitenēm ir kā vienmēr, meitenēm ir grūtāk, daudz strādājam pie tā, lai viņas nākt un kaut kā uzmudināt to 3-3 basketbolu, jo viņām, skatoties uz pasauli, potenciāls ir daudz lielāks tik tajā pirmajā divniekā nekā džekiem. Bet nu, kaut kā nevācās tās meiteņu komandas, nezinu kāpēc, vai viņas vienkārši baidās, vai viņas vienkārši nav, kas spēlē. Un, grūti, ja mēs nesavācam 12 meiteņu komandas uz turnīru, tad līdz ar to tam turnīram krītas līmenis un nenāk tajā valstī tie punkti tik daudz. Tā kā jā, es gribētu izmantot izdevību un vērsties pie meitenēm un tā kā nāka dāmas droši spēlēt, jo tiešām jums ir ļoti liela izdevība tikt uz olimpiādi. Un ja ne uz olimpiādi, tad uz, kā jau šogad mēs tikām uz pasaules kausa ar sievietēm bez kvalifikācijas, nu uz Eiropas čempionu kvalifikāciju un tādu lielu mērogu sacensībām. Labi, paldies Jāni, ka veltīji savu laiku šai te sarunai. Jā. Tiksimies tagad jau nākamā nedēļa, nākamajā FIBA ranga apskatē. Jā. Un tiekamies rītdien Grīziņkalnā uz GTO Basket nākamo posmu un aicinam arī visas meitenes, protams, yeah, piedalīties. Tieši tā. Paldies! Klausaties, meitenes! Es teikšu visu uzreiz, kā ir. Davai samainies ar krekliem! Bet uz visiem laikiem! Tu man dosi to, zelteno? Ne, davai ātri šeit. Es aizsakšu šo skatu. Bet tie kasnēs uz visiem laikiem mainās. Uz visiem laikiem. Atpakaļ nebūs. Paldies. Man liekas, ka piestāv, vai ne? Rīgas piesaļ. Kā iet? Normāls. Lauris. Mums tu gribi samainīties? Mainamies. Es tikai noņemšu mikrofonu, jau uz brīdi.
Nu, veču, klāj labi nesājas. Tieši tā, paldies. Tev arī. Paldies, turās. Viens ļoti svarīgs jautājums. Samainamies krakliem. Uz visiem laikiem. Jā? Gatav florbola krakls būs labs. Nopietni? Es tikai noņemšu mikrofonu uz brīdi, jā? Oh, nice pass. Nu kā? Ir labi? Jā. Paldies. Šī bija tā kamera, ja kas meitenes. Rekur ir mikrofons, lai jums labi nesājas maiciņa. Maiciņas gan mēs atstājam, ja? Rekur. Nu viss, šajā nedēļā visi turnīri ir noslēgušies. Rekur kāreiz foniņā var redzēt, kā novācamies jau pamazām pēdējie. Uzvarētāji tiek apbalvoti. Milzīgs paldies, kad noskarījies šo te Geto Games dienas grāmatas trešo sēriju. Tagad tiekamies nu jau rīt nākamajā Geto Basket trešajā posmā. Un sestdien mēs braucam divos izbraukumos vienā dienā. Ogrē Geto Basket un Jūrmalā Geto Dance. Vēlreiz paldies, kad noskarījies šo raidījumu. Mans vārds ir Lauris Zalāns. Seko līdz mums sociālajos tīklos Geto Games Instagram, Facebook, kā arī Geto TV YouTube kanālā. Un starp citu šo raidījumu tu vari noskatīties atkārtojumā replay.lv. Vēlreiz milzīgs paldies un tiekamies nākamajos Geto Games pasākumos un nākam trešdien Geto Games dienas grāmatas 4. Sērijā. Čau! Atā!